Tātad tā, ir pūkstens divi, esam plonums, labdien, mēs sākam finanšu komiteju, bet pirms mēs sākam finanšu komiteju, jums ir izsludināta, tātad ir nosūtīta dienas kārtība, lūdzu šo izsludināto dienas kārtību papildināt ar vēl vairākiem papildus jautājumiem, un šī ir sekojoša sporta centra reorganizācija. Par 2017. Gada budžeta grozījumiem papildus finansējumu pieprasījumu plānotām budžeta izdevumu tāmēm dividendžu sadali un par izmaiņām Aglonas internāta jūtiskos samatu sarakstos. Un sakarā ar to, ka ir daži jautājumi, kuri ir jāizskata, ir jautājumi, kuros ir jāizskata ierobežotas informācijas pieejamības dokumenti, kā arī sakarā ar to, ka būs drīzi tautu aizsardzības regulas ieviešana nepieciešama. Ierosinājums ir atvērt gan pašvaldības nolikumu, gan arī komiteju nolikumus. Bet šodien lūgums nobalsot par trim jautājumiem, kurus izskatīt kā papildus jautājums, bet slēgtā finanšu komitejas daļā. Un tie būtu par valsts iestādes vēstuli, par Daugavpils tiesas ierosināto lietu un par Aglonas novada domes 30. Novembra, sēdes lēmuma izpildes gaita protokols 24, paragrāfs 1. Vai ir kādi vēl jautājumi? Man ir jautājums. Varam kā pirmos izskatīt lūdzu 9. 10. punktu un par sporta centra reorganizāciju? Pirmā kārtā man ir vispirms ir jāprasa tātad finanšu komitejas locekļiem, lai nobalso par dienas kārtību vispār ar ietraupījiem dienas kārtības jautājumiem, un tad mēs varam runāt arī par jautājumu pacelšanu uz augšu. Tā, vai lūdzu? Kādi jautājumi? Jālūdzu? Man ierosinājums, ja mēs kādreiz saksim tā, ka, kā viņa skaita, sabiedriskā attiecība speciālisti atkal piedalās komitejas. Kādreiz mums bija tāda neslikta praksa, jā, ka daudzi jautājumi, kas apspriežami šeit, viņi visiem vajag skatīties Aglona net, jā, oficiāli, no kur informācijas nav. Ir labi priekšlikumi, ir slikti, viņi varbūt nav virzīti tālāk izskatīšanas uz lielu sēdi, lai ir taisa cilvēks kopsavilkumu, 8 stundas dienu vajag strādāt. Kāpēc es to ierosināju? Tāpēc, ka, nu, kas būs atbildīgs kārtējā reize par mūsu visiem tam Aglona LV ziņojumiem. Vienkārši man cilvēku uzdot jautājumu. Ja 14. decembrī 17. gada ievietots, sagatavo un ievietoja Komares kundze, jā, paziņojumi par Aglonas novada pašvaldības stratēģijas darbam ar jaunatni 17. līdz 2022. Gadam izstrādē. Nu, pirmkārt, datumi nesakrīt. 17. Gadā mēs jau noraidījām un izstrādājām 2018. Tas ir viens, jā. Bet šeit arī atvainojot muļķības, jā. 14. Decembri viņi raksta, ka izveidota darba grupa, kurai vajag strādāt, tā viņi neko nelasa mūsu protokolas. Līdz ar to, ka viņi nepiedalās nelielas sēdi, ne komitejas, jā. Tas ir muļķošana, jā. Jo mēs jau, es speciāli izdrukāju, jā. Mēs jau 30. novembrī protokols 24 jau apstiprināja stratēģiju. 14. decembrī paziņojums, ka mēs sāksim strādāt. Ja? Tā ir momenti jau bija izstrādāta un pirmā redakcija jau deputāti apstiprināja. Un jau 5. decembrī Kastuvīne jau notika, es sapratos, pārvaldīja sabiedriska apspriešana, priekšlikuma saņemta. 7. decembrī Graveres un Škeltova arī tāds pats variants, un 14. decembrī Aglonas stropa notika. Nu, tā kāda līmeņa mēs pasniedzam informāciju iedzīvotājiem? Tā ir neklienāties, lai jau šodien būtu piedalītos sēdē. Nu, principā nav slikti, jo šodien būs tādi strateģiski jautājumi, kāpēc viņi nevar piedalīties. Par to kļūdu labošana, nu, tas ir pienākuma pildīšana tāda pavēršība. Un man vēl jautājums, ja, vai mēs kādreiz saņemsim, ja, bija jautājums par ūdens skaitītājiem, 40 noferti, kur viņi, es sapratu, ka visiem ar atmiņu ir švaki, bet es atgadināšu, ja, ja, kur viņi visi ir, ja. Tas jautājums pazuda.
par bazilikas, kur ieņemumi, izdevumi atkal nekur nav, nu jūlija mēnesī vai augustē, nekādas kustības. Ja? Par priekšmalas māju mēs runājam, kādi īrnieki, cik maksā, kādiem bija veikti remonti no mūsu līdzekļiem, kādi bija veikti ar privātu līdzekļiem, kādu naudu saņema, kādu naudu mēs prasam. Viens iedzīvotājs maksa pats tur nevar atrasties, ja būvvalde konstatē, ka tur atrasties nevar. Nu, galu galā, pogas kundze, nu, ko, jā, nu, ne sociāla māja, tā nav, nākošais, 18.1, varbūt, ja es neceros nekādus. Un, principā, es neredzu izpildu direktors. Tad man logums, jā, uzreiz deputātiem, jā, ierosināt, jā, nosūtīt veselību inspekcijai, logumu izvērtēt, cik pamatot izsniegtu slimības lapam. Es sapratu, ir pieņemts lēmums šodien, es sapratu, viņam vajag jau paziņot deputātiem par izvērtēšanu un skaidrumu saņemšanu, bet es sapratu, Pogas kundze, tas ir spļāviens sēja deputātiem, jā, ko es šodien atradu, jā, 20. Datumu atsūtītajā skaidrojumā es nesniegšu, tāpēc, ka es nesapratu, par ko iet runā, nu, tur vajag varbūt ekspertīzi darīt to cilvēkam, jā. Domes deputāti nobalsoja, jā, lēmums bija par izvērtēšanu saistīts ar iespējamam pārkāpumiem un dienesta stāvokļa pārsniegšanā. Viss, kas vēl viņi nav saprotams, jā. Man lūgums, ja mums ir tiesības rakstīt veselības inspekcijai, mēs ātri izārstiesim cilvēka. Pieredze rāda, ka mēs kādreiz rakstījam trešajā dienā cilvēks darbā. Tā, lūdzu, vai vēl kādi citi jautājumi iebildumi pie dienas kārtības jautājumiem un pie... A, kā mēs vēl skatīsim jautājumu, ja izpildu direktora, kura, es sapratu, nevar sniegt skaidrumu, jo baigi aizņemtā. Un jūs prasat paskaidrumu traucēt darba pienākumu veikšanu atbildīgajā gadu mies laikā. Tad man ir jautājums, tas cilvēks, ko to visu sarakstīja, viņš nemirds par mums visiem, jā? Ja? Nu, kad tā ziņā, bet šī jautājuma mums vēl ir cik jautājumi, kas skatām. Tā ir drīkst aicināt balsot par dienas kārtību ar papildus jautājumiem. Un svarto daļu jums arī bildiem. Lūdzu, kas par dienas kārtības jautājumiem, par, vai Osvaldam ir kāds jautājums, vai nav iebildumi? Es nebeteicu, ne? Nē, es vienkārši prasītu. Labi, tātad, kas ir par dienas izsludināto dienas kārtībā ar papildu jautājumiem? Lūdzu, kas par? Kas pret? Tātad, divi par, viens pret, dienas kārtība ir izsludināta. Labi, paldies! Tātad par Andra Valaini priekšlikumu, vai mēs varam izskatīt 9. 10. Un no papildus jautājumiem par sporta centra reorganizāciju, kā pirmās dienas kārtības jautājums. Lūdzu, kas par šiem jautājumiem? Kas par? Ka par? Jā, pārceļam uz augšu. Tātad viendalsīgi visi par. Tātad lūdzu, Andri, zināt, 9. 10. Jā. Tātad lēmuma projekts par apgaismojumu ierīkošanu Jaunagonas ciemā. Aglomas noda Jaunaglomas ciemā dzīves vietu 2017. Gadā deklarējuši 202 iedzīvotāji, kas ir 5,9% no Aglomas noda kopējā iedzīvotāju skaita. Tāpat Jaunaglonā atrodas Aglomas internāta vidusskola. Šobrīd Jaunaglonā ielu apgaismojuma tīkls ir novecojis un netiek izmantots. Sabiedriskā transporta pietura Rušonas ielā, kuru izmanto skolēni iedzīvotāji, kas dodas uz darbu izglītības iestādēm, nav izgaismota. Tāpat nav izgaismota arī krustojumi, kuru šķērso 2012. Gada izveidotais gājēju velosipēdistu celiņš. Jaunaglonas ciemā dienas tumšajā laikā nedeg neviena ielu apgaismojuma laterne, kas būtu jāapdraud satiksmes drošību. Un saskaņā ar likumu par pašvaldībām 15. Panta 1. Daļas 2. Punktu Aglomas nodu dome nolēma aktualizēt 2010. Gada SIA Austrumi tehnisko projektu satiksmes drošības uzlabojumi Aglomas pagasta Jaunaglonas ciemā ārējo elektrotīklu apgādes daļu, veicot tajā apgaismo apjoma labojumus. Un otrais punkts veikt tirgus izpēti projekta satiksmes drošības uzlabojumi Aglomas pagasta Jaunaglonas ciemā aktualizēšanai. Tā lūdzu, vai būtu kādi jautājumi ziņotājiem? Jā, lūdzu. Ļoti labi, ka tas jautājums ir skats par apgaismojumu, jā, bet es gribētu redzēt, ko mēs aktualizēsim šodien.
diemžēl ne uz e-pastu nebija atsūtīts. Tehniskais projekts, jā, un šodien arī mēs neredzu uz galda, ja viņš būtu. Jo vajadzētu apskatīt to tehnisko projektu, paskatīties, ko mēs tur varam aktualizēt, vai visi parametri atbilst, varbūt tagad ir kādas izmaiņas, un mēs arī tajā projektā varam arī kā deputāti pieprasīt tās izmaiņas, un tad tikai aktualizēt. Pirms, es domāju, jāapskata, tas ir tehniskais projekts, jā. Jā, tas jautājums tikai skats par apgaismojumu, ļoti žēl, ka Priežmale atkal neko nesaka, jo tas arī aktuāls jautājums ir Priežmalē. Diemžēl no šodien, līdz šodien dienā no Pētera nevaru sagaidīt to iesniegumu, kur jums teica, ka bija pierakstījis par apgaismojumu, un tas iesniegums nav izskatīts. Ja viņš tāds ir iesniegums, protams, nu, gaidīsim vēl, jā. Tātad, es domāju, te arī varētu šajā jautājumā arī par priešmalu izskatīt, ja, protams, pārvaldnieks piekrītam un arī pārējie deputāti. Cik es sapratu, priešmalē tehniskā dokumentācija kā tāda nav nekad no, mums bet, izstrādāt. Nu, mēs varam jā. Arī. Bet šeit, šajā jautājumā ir tehniskais projekts, kurš principā ir tā kā novecojis. No, es saprotu, viņš ir novecojis, viņa jāatjauno, bet viņu mēs vajadzētu apskatīt, kas tur ir tāds par projektu. Jo, diemžēl, nu, mēs neredzam to. Nu jā, šeit jau pirmajā punktā arī veicot tajā apjoma labojumus. Jo, cik es saprotu, pēc tā projekta, ka tur bija pa visu Jaunaglonas ciemu uz visām ielām, nu, jā, par to nepieciešamību varbūt ir kādi stūri pamesti, kur nav vajadzības vairāk pēc Latvijas. Pilnīgi piekrītu, jā. Bet, ja ilgtermiņā skatās, mēs nezinām, kas būs tālāk ar Jaunaglonu. Mēs nezinām, kas būs. Ja mēs tur izvietam, bet neieslēdzam, a ja no gadījumā būs nākotnē kaut kādi projekti vai investori atradīsies, un tad būs nepieciešamība tik un tā pēc tām Latvijām. Tas kā variants uzstādīt, bet neieslēgt. Nē, nē. Mēs to ļoti būvaldē. Mažam tā būvaldes mums nav uz vietas, tāpēc arī es... Bet tas jautājums jau tikai skatīts agrāk, jau varēja to paredzēt, ka nu, vajadzētu tomēr deputātiem redzēt to projektu. Ir tehniski, protams, ka var pārsūtīt uz e-pastu, bet viņas ir tomēr caršūtas. Nu, tad varēja šodien atmest kaut parādi. Jā, varēja būt šeit uz vietas. Nu, kādi būtu tad ierosinājumi? Jautājumi, jā. Principā es sapratu tā, mēs kādreiz kaut ko noslēdzam, samaksājam firmām, jā. Mēs pilnīgi piekrietu, ideāli atbalstam. Pēteris nav spējīgs sarakstīt iesniegumu, jā, bet apgalvot, ka mēs noraidām visu, tad vajag to kaut kā kombinēt, nezinu, tā ar grāveriem, tur šķeltilēja labi ar elektrību, cik es sapratu, jā, un apgaismojumu, jā, bet fiška ir tāda, kaut kādu mēs noslēdzam, kaut kādu naudu samaksām, kaut kāds mērķis bija tam projektam, mēs kaut kādu pieteikumu rakstiem, varbūt noraidīts bija tas mūsu projekts, ja? Par visu kaut kāda cilvēki bija atbildīgi. Līdz ar to, kad ir parādījies tāda ideja par Jaunaglonu, es domāju, ka nu, ļoti vienkārši, ja? Labi, es neticu, ka par visu atbildīgi bija pogai. Ja? Konkrētā jautājuma var pasaukt speciālista, kur es nezinu, kas tur projekta vadītājs vai kas tur bija. Nu. Nu, vienkārši paziņot, pastāstīt, būtību, visi, ja paklausot par deputātiem gribu. Sanāks, nu, labs jautājums, nu, i atbildi ļoti vienkārši. Es atvainoju, es mēs tādu nav līdz galam, kas sagatavot, projekta vadītājs par manu vēl joprojām ir arī labākā gadījumā javāra sākumā izies darbā. Ingune, es vienkārši savu pretenziju izteikšu par tādu stilu, ja man iepriekšējais stils nepatīk vadībai, ja un pašlaik es nesapratu, kas tur atvaļinājumi, kas saslimi. Mēs, deputāti, atradam laiku atbraukt, ja mēs klausam, gribam risināt jautājumu, ja lūdzu, ja viens nevar, lai gatavo Inete Valaine, lai gatavo Anita Patskočē, vai gatavo būvvalde, ceļu speciālisti, vai es nezinu.
nezinu kas, ja, bet vajag uzlikt par pienākumu sagatavot pilnīgi visu informāciju. Par maksājumiem, kas ir kas, kāpēc neizgāja, varbūt pareizi, ko tur aktualizēt, varbūt tur pats par projekts nav korekts, jā. Varbūt tur, kur izvērtēja to visu projektu, norādīja, ka pamata nav. Tā kā mums bija viens otrs projekts, jā, kur principā bezliecīgs. A tas nebija tas pats projekts, kas ar ceļinu saistīts? Ar ceļinu saistīts, jā, viņš ļoties pēc ar daļai izpildīts tas projekts. Jā, daļa izpildīta, daļa nav izpildīta. Un tagad, ja īstenot šo projektu, aktualizēs to ceļu, nesabojās? Nu kā, nesabojās. Nu, jāskatās, tāpēc tas projekts ir jāskatās. Laternas, ja viņas tiks uzstādīts, protams, ka viņas cik tālu viņas ir tu vai kā vai? Mēs tiems nemāk atbildēt uz citiem ar šo jautājumu. Ko mēs te tāpēc? Vienkārši ierosinu atlikt jautājumu izskatīšanas. Un tur Indulni vēl vajag pievērst uzmanību, ka mēs deputāti smējamies tad par to realizāciju, jā. Tur tak tilts. No tilts arī. Jā, pagaidi, ja nosaucam to par kādu celiņu, jā, un tur tilt tālāk nevar cilvēks tikt, jā, tad kāda kustība no izpilddirektoras puses vai no vadības puses, kā mēs jau ieplānojam, ja mēs pieteikumu rakstam ceļu departamentam vai, kad es nezinu, kaut direkcija kaut kāda autoceļu, jā, mums būs tās tilts paplašināts vai nebūs, jo tas, nu, arī, kā kādreiz Grievoļa kundze teica, tehniska pornografija. Nu, tad arī priekšlikums ir apiekt uz nākošo finanses komiteju, iesniegt papildus informāciju no būvodas. Par projektu pieteikšanu, noraidīšanu, lai deputātiem būtu iespēja izlasīt kaut ko. Projektu vadītāju par, nu, par šo projektu, jā. Un, protams, no būvaldes savs redzējums? Jā, tieši tā iesniegt informāciju, papildus informāciju no būvaldes par tehniskā projekta aktualizācijas apgūtās. Nepieciešamību vai kā varētu izteikties par precīzāk. Nu, izteiksim tā. Un projekta vadītājiem par šiem projektam izpildes, iepriekšējo izpildu, jā. Tā, vai ir kādi vēl citi priekšlikumi? Nu, ir plus varbūt tad par priežmali, jā. Nu, ja sākam runāt par novada apgaismošanu, tad, nu, ja pārvaldnieks neuzskata par vajadzību sarakstīt, ja pierādīt nevar, ka viņš kādreiz rūpējas par iedzīvotājiem, nu, darīsim mēs. Tā, ka no priežmalas varētu uzdot to mirku prasīt tehniskās specifikācijas ielūtēs man zināmā. Jā, tieši tā, jā. Nu jā, lai tam ir kaut kādu orientiešu studiju. Varbūt viena projekta ietvaros mēs varam dabūt finansējumu. Vai grāveriem nevajadzētu tad pie reizes arī? Es nezinu, kā ar tiem projektam juristu. Kas tur tālāk būs? Oi, tas ir dakšām pūdeni. Un tad varbūt tās arī var grāvērs apvienēs, jā? Nu, pieraujiet grāvērs, tad ir vēl. Viena treša daļa, varbūt pūsenam. Un tad arī grāvērs par tehniskām specifikācijām ielongais man mezervielā jāsamāk tā, jā? Labi, kas par šādu lēmumu projektu uznāk atlikt jautājumu un attiecīgi pieprasīt papildus informāciju gan no būvaldes, gan projekta vadītājiem, gan arī iesniegt tehniskās specifikācijas ielongais man priežmalas un grāvērs iemetos. Priekšlikums ir tā, lai būtu atrak, varbūt, lai sagatavo kopsavilkumu, kad viņš ir sagatavots, lai sūta deputātiem, varbūt to tehnisku projektu tur uz 60 megabaitiem nevajag, bet kopsavilkumu. Mēs izstrādājam, pieņemam lēmumu, samaksājam derīguma termiņš projektam līdz tādām datām. Lā, 3 rubļā, lai redzētu visu to schēmu par pievienu, kur bija vakarās. Labi, kas par tādu lēmumu projektu? Kas par? Tā visi ir vienbalsīgi. Paldies, lūdzu, nākošais jautājums.